Un atgriežamies pie pašmaivēstījuma, lai ietaupītu līdzekļus Ogres novada. Deputāti ir iecerējuši vēl līdz mēneša beigām reorganizēt Mazozo pagasta pārvalde. Deputāti sola, ka pakalpojumi iedzīvotājiem būs pieejami, tāpat kā līdz šim vienīgi tiks centralizēta grāmatvedība un pagasta pārvaldes vietā paliks klientu apkalpošanas centrs. Taču iedzīvotāji domē īsti neuzticas un uzskata, ka tas ir pirmais solis ceļā uz visa pagasta likvidāciju. Un situāciju skaidroja TV Spektrs. Līdz šim Mazozola iedzīvotāji gaidīja, ka tiks izsludināts pirms vēlēšanām solītais konkurss uz jau vairākus mēnešus brīvo pārvaldnieku vietu, bet 60 km attālajā novada centrā izdomāts, ka divas pagasta pārvaldes diviem blakus esošiem pagastiem, no kuriem vienā deklarēts 650, bet otrā 565 iedzīvotāji, esot pārāk liela ekstra. Vietējie tam gan nepiekrīt. Īstenībā jau ir tā, ka apvienos grāmatvedību, apvienos komunālo daļu, tāpat laikā gan grāmatvedi, gan komunālās daļas speciālisti paņem uz tauru. Kur tad ir Mazozoliem kvalitāte? Nu, nav nekādas kvalitātes īstenībā, pieejamība. Labi. Šeit paliks tikai kasieris, man tā liekas tālā nākotnē, spriežot pēc visiem tiem dokumentiem, kas lēnām tiek gatavot. Nu, ko kasieris? Viņš paņems naudu, izdos naudu, nu un visu, un pārējo visu Taurupē lūdzu. A, Taurupē var atbraukt uz 8:00 no rīta, atpakaļ autobus nāk 1:00. Un kur tad te ir pieejamība? Tantes lūdzu soļiet atpakaļ 2 stundas. Deputāti gan skaidro, ka vietējie šīs pārmaiņas pat īsti neizjutīšot, bet finansiāli būšot iegūms. Kopumā šī situācija šajos gados pierāda, ka pārvalžu optimizācija vai reorganizācija un funkciju centralizācija ir nepieciešama. Naudas izteiksmē tiek saukti dažādi skaiti. Domas auditors saredz, ka ekonomija apvienojot Mazozolu un Taurupes pārvaldes var sasniegt par 29 tūkstošus. Deputāti saredz apmēram 10 tūkstošu lat ekonomiju, bet ļaudis saredz pēdējā neatkarības simbola zaudējumu. Tas ir ļoti labi, ka jūs domājat, mēs arī kaut ko domājat. Un interesē, jūs prasaties balsot par šo te lēmumu projektu. Vai jums ir konkrēts priekšstats par to, kā šeit notiks, kāds būs pārvaldes apkarās un kā notiks dzīve? Ja pagastā ir savs pārvaldes vadītājs, savs saimnieks, tas ir tā kā jebkurā vietā, tas ir ļoti labi katram, nu ne tikai mums, protams. Un par to ir jācīnās, lai būtu uz vietas saimnieki. Jāpiebilst, ka kaimiņi taurupieši par gaidāmajām pārmaiņām netika informēti. Deputāti par Mazozolu un Taurupes pārvalžu reorganizāciju lems jau rītdienas domas sēdē. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs.